Šodien raidījumā skatieties. Nīcas novada bagātais kultūrvēsturiskais mantojums tiek vākts, apkopots un glabāts senlietu krātuvē, ko tagad atvieglo jauno tehnoloģiju izmantošana. Savukārt nīcenieku piederības zīmi, košos tautas tērpus, pavasara pusē godam tautās nesīs arī mazie dejotāji. Pagaidām vēl Grobiņas turisma kluba Oga ūdens turisti nav nopietni konkurenti Latvijas laivotājiem, taču ar jaunajām laivām un ekipējumu viņi nešaubās ne mirkli, ka par tādiem kļūs itin drīz. Nīcas senlietu krātuvei oktobra sākuma apritēja 1. gads, kopš tā vērusi durvis apmeklētājiem. Nelielajā telpā turisma centra 2. stāvā drīz vien kļūs par šauru, jo papildinās ne tikai senlietu krājumi, bet šeit mājo arī manekenu ģimene, kas uzskatām parāda Nīcas novada tērpu valkāšanas tradīcijas. Visvairāk autentiskā tērpa detaļa mēs redzam sievietei mugurā. Tur ir gan brunči, gan veste, gan krekls. Un, aubīti ir no Nīcas dejotājiem, šobrīd no deju kolektīva, senā aube, bet autentiskā veco laika mums vēl nav, bet mēs pamazām vācam tos tērpus. Arī meitenīti mēs vēl nevaram apģērbt pavisam autentiskajā, viņai ir tikai krekls, kas ir no seniem laikiem ļoti biezs slina, tāds pašausts. Un pārējās detaļas ir arī no kora un no deju kolektīvu krājumiem. Bet tas ir visvieglāk ir savākt sievietes tērpu, jo mums jau ir pat dubultā brunči, 2 vestes, pat ziemas vamzis mums ir. Un pārējiem ģimenes locekļiem tas iet diezgan grūti vēl. Mēs meklējam tērpus. Bet mums ir visa ģimene, tāpēc mums ir stimuls meklēt arī tērpus. Puisītis mums ir padavies augumā pavisam maziņš un mēs mēģinam. Ja neatradīsim dreļa bikses, tad nāksies uzaust, varbūt kāda cita projekta ietvaros. Un arī vīrietis ir šobrīd apģērbts senajā iepriekšējā Nīcas vīru kora tērpā, kas ir gatavots padomju laikos pašdarbības kolektīvu vajadzībām. Bet arī tā ir vēsture. Arī savā ziņā vēsture, bet viņam nepiedienās stāvēt blakus kundzei, kurai ir vairāk kā 100 gadus seni brunči mugurā. Ir tāda dzīvības sajūta, ka ir vēl kāds bez apmeklētājiem šeit. Tiešām tas ir daudz vieglāk redzams nekā uzkarināts uz skapī, uz pleciņa, tas apģērbs uz pakaramā, bet ka viņš ir mugurā cilvēkam, ka var iztēloties, kā tas izskatījās. Senlietu krātuvē šī gada 9 mēnešos bijis ap 1800 apmeklētāju, no tiem puse novada ļaudis. Viņi nākuši gan apraudzīt eksponātus, gan nesuši senlietas, fotogrāfijas un stāstījuši atmiņas. Tad krātuves darbiniekiem galvenā rūpe, kā to visu iemūžināt un saglabāt. Fotoaprāts ļoti noderīgs ikdienas darbā, pat bez viņa iztikt nevar, jo katra lieta, kas tiek atnest uz senlietu krātuvi, tiek nofiksēta fotoattēlā, pēc tam aprakstīta, cik liels, kas dāvinājis un tā tālāk. Tad nākošā lieta, kas mums ir ļoti bieži notiek, tās ir intervijas ar vecajiem cilvēkiem, kas it kā nāk šeit apskatīties, kas tad jauns ir radies mūsu senlietu krātuvē. Un senlietu krātuves vadītāja Gita Vanaga tad ātri mēdz ieslēgt savu diktafonu, kas viņai tagad ir no projekta iegādāts, un nointervēt cilvēkus vienkārši it kā sarunas laikā, dialogu laikā, bet piefiksē ļoti daudz informācijas, ko tad pielikt pie mūsu novada vēstures klāt. Un tad vēl, ar ko ļoti daudz ir jāstrādā, cilvēki nec senās fotogrāfijas, ko ir atraduši gan savu vecvecāku, gan vecāku albumos. Piemēram, šeit ir vesela tāda kolekcija, un ne visi cilvēki šīs bildes grib mums atstāt, bet viņi tā kā ļauj mums ieskenēt, un tad viņas tiek saglabātas, sagrupētas pa tēmām un saglabātas datoru atmiņā. Tāpēc arī lieti noder ārējais cietais disks, jo šī informācija tiešām ir ļoti plaša un bagātīga. Tas ir viens no lielajiem darbiem ikdienā darboties ar šīm fotogrāfijām, kurās tiek atpazīti cilvēki. Šeit mēs redzam ļoti tādu veiksmīgu fotogrāfiju par tautas tērpa valkāšanu. Te mēs nesen redzējām manekenam mugurā, un te mēs redzam, kā tas izskatījās senos laikos, kur mēs varam pamācīties, kādas tad īsti ir tās tautas tērpa detaļas, kā tika lakatiņš uzsiets galvā, kāda apavi kundzei kājās.
Aprīkojums Nīcas senlietu krātuves informācijas ieguvēji, apstrādēji un uzglabāšanai, kā arī manekeni iegādāti līderu programmas ietvaros. Projektu realizē pašvaldība un tā kopējās izmaksas 4,5 tūkstoši latu. Kā turpinājumu šī paša projekta ietvaros mēs iegādāsimies mazajiem dancotājiem tautstērps, etnogrāfisks Nīcas tautstērps, lai varētu tālāk to mūsu vēsturi nest jau nākamajām paudzēm. Tad, respektīvi, lai arī jaunā paudze zinātu, kā tad ir bijusi tā pagātne. Jā, un tiem bērniņiem tieši to mēs ceram iemācīt caur to tautstērpu, caur dejošanu un Nīcas vārdu nešanu tālāk Latvijā un pasaulē. Pirmskolas izglītības iestādēs Pārīta ir savs deju kolektīvs, kas uzstājas visdažādākajos pasākumos, taču līdz šim speciālu tērpu nav bijis. Mēs iztikām paši tātad ar vecāku sadarbību, meklējām gan baltās blūzītes, gan tumšas svārciņas vai bikses. Tā kā mēs iztikām, kā varam. Kam tad bija tā doma, ka vajag šos tautas tērpus? Jūsu tā iniciatīva? Arī mana, bet par cik Laura Krūča piedāvāja projektu rakstīt, tad piekrīt un ļoti labi. Tātad jūs būsiet tie, kas arī nesīsiet šīs Nīcas tradīcijas tālāk? Protams. Un centīsimies labi dejot, lai mēs labi arī izskatāmies. Nākamā gada pavasarī 16 pāris Pārītes dejotāji un viņu skolotāji būs atpazīstami pēc košajiem Nīcas tautas tērpiem. Ne tikai dejošanā viņiem ir priekšstats, bet mums ir arī mēs Nīcas tradīcijas, arī visos tradīcijas svētkos liekam klāt, tā kā viņiem ir priekšstats, kur viņi dzīvo un kāds ir Nīcas tautas tērps un dejas. Pamestie robežsargu novērošanas torņi jūras piekrastē Karostā ir gluži kā radīti turisma elementu apguvēji. Grobiņas turisma kluba Oga jaunieši trenējas, kā visdrošāk pa virvēm nokļūt līdz kalna vai klints virsotnē, kā arī pareizi nolaisties no tām. Savukārt starp kāpu priedēm uzviltā laiva nebūtu nav dekoratīvs elements. Šeit tiks atstrādāts elements, kad būs mantu transportēšana pārtaka upei iedomātai. Ejot pārgājienā, pēkšņi priekšā mums ir šķērslis un visai grupai ir jādonās pāri upei, jo tuvākais tilts ir pieņemsim 20 km attālumā. Un šeit mēs atstrādājam to elementu, kā tiek gan cilvēki pāri, gan arī kā mantas mēs transportējam pāri. Tiek uzvilkt pārceltuvu un visas mantas, kas mums ir pārgājienā, mēs transportējam pāri pārceltuvei. Tā skaitā laivas, somas, velosipēdas un arī paši cilvēki iet pāri. Upei pāri mēs esam pārcēlušies un tālāk turpinām savu maršrutu. Turisma klubā Oga aktīvi darbojas ap 20 biedru. Laura kluba nodarbības un sacensības sākus apmeklēt tikai šoruden. Šodien es braukšu ar kajaku un laidos lejā arī. Arī pirmo reizi? Jā, ar kajaku man būs 4. reize, kad es braucu. Kā tad veicās tajās sacensībās? Man liekas, ka man gāja ļoti labi. Protams, rezultāti nav tik augsti, bet bija labi. Vismaz neapkrīt sacensībās. Kurienes tev tāda interese par ūdens sportu, ja par turismu kā tādu? Man šausmīgi patīk sportot un ūdens turisms un ar turismu klubu Ogu. Viņiem ļoti bieži pasākumi ir un ļoti jautri, interesanti. Kaut kas jauns un nebijis. Kad 2002. gadā tika nodibināts šis turisma klubs Oga un apvienojās jaunieši, lai liederīgi pavadītu savu brīvo laiku, iegūtu zināšanas, attīstītu sevi līderi, pašapliecinātos un iegūtu zināšanas turpmākai dzīvei. Tā mēs lēnām darbojāmies. Protams, ekipējums vienmēr bija par maz, jo nebija tik liels mums iespējas. Un šie Eiropas
Savienības struktūra fonda, kas ir Eiropas lauksaimniecības fonds, un ko administrē Liepājas rajona partnerība, izsludināja šo konkursu atklāto tipu, un jaunieši arī paši sagatavoja pieteikumu projektu un startēja projektā. Kā rezultātā mēs ieguvām ar projektu palīdzību jaunu ekipējumu, kas būtiski mums atviegloja darbošanos un radīja jaunas iespējas, kas tuvākā nākotnē bez projekta nebūtu sasniedzams. Projekta ietvaros Turisma klubs Oga iegādājies virves, karabīnes, teltis, kā arī laivas, straujūdens kajakus un ekspedīciju smailes. Jauno inventāru vislabāk prot novērtēt pieredzējušie kluba biedri. Uģis jau 6 gadus nodarbojas ar turismu, atzīstot, ka tā ir slimība, kas nekad nepāriet. Jaunais ekipējums ir, es domāju, ka ļoti daudz palielinājis mūsu iespējas, un treniņi var notikt kvalitatīvāk, un arī sacensībās varam kvalitatīvāk piedalīties, ir vairāk laivas, vairāk iespējas. Uģis arī atzīst, ka ar jauno kajaku ūdenī varot laisties kaut no kāpām, jo ražots no izturīga materiāla. Šo pat nevarot salīdzināt ar vecajām laivām. Bija piepūšamās laivas, bet ar tām nevar noķert tik daudz adrenalīnu. Tur ir interesanti, bet ar šīm ir daudz interesantāk. Un tad ir tas lielākais adrenalīns šeit pa jūru darbojoties, ir kādās upēs? Vislielākā iespēja, kur mēs varam adrenalīnu saķert, tas ir jūrā, bet man jau ļoti arī patīk upes. Straujās kā amati, vēl arī dažās upēs ir ļoti tāds nopietnas krātas, kā pieņemsim Iecavu. Tad ļoti arī var saķert adrenalīnu. Šodien šeit īstenībā baigi mazie viļņi. Ja būtu kādi 1,5 līdz 2 metru viļņi, tad būtu interesanti. Tagad tā. Lai gan paši ūdens tūristi atzīst, ka šobrīd vēl nesot ļoti nopietni konkurenti pārējiem Latvijas laivotājiem, viņi nešaubās ne mirkli, ka neatlaidīgi ejot soli pa solim attīstības virzienā, par tādiem kļūs itin drīz. Un arī par pārējām Grobiņas turisma kluba Oga aktivitātēm mēs vēl dzirdēsim. Tagad mums ir šī viena attīstības fāze, un mēs, protams, pie šī viena projekta neapstājāmies un turpinājam startēt arī citos konkursos. Un uz nākamo gadu mums ir paredzēts, kad mēs Grobiņā pie Dzirnavdīķa mums būs aktīvais turisma centrs. Kā rezultātā mums būs daudz lielāka kapacitāte un varēsim piesaistīt jaunas interesantus. Ko jūs darīsiet tajā aktīvajā centrā? Aktīvais centrs pirmkārt būs veidots kuršu vikingu stilā, par cik Grobiņa vēsturiski ir pazīstama kā kuršu vikingu apmetnes vieta. Un tas būs kā loks uz 9. un 10. gadsimtu. Tas būs ieturēts visā tai stilā, gan šis centrs, šī ēka un apvidus. Un arī, protams, tur būs iespēja, kā teikt, platforma, kur darboties. Tīri praktiski arī šo Dzirnavdīķi atdzīvināt un laivot par Dzirnavdīķi un treniņu un apmācības pat Grobiņā.